knjige ja ceremonija. Šodien mēs atvērsim jūsu iemīļoto, septīto aploksni. Paldies, Gurki! Es reāli cerēju, ka šitai šodien tiks un tika arī. Brother. Karoči, lieta tāda, man vajag... Ar kam tev viņus vajag? Sieda? Tas ir dēlis. Tas arī ir dēlis. Ah, šāds. Nu, metrs 10, 420. Tu nejau tāds kā šitie manēji. Nē, viņš ir... Vai saskrojam? Kādā ziņā? Ko tu mani filmē? Es zinu, ka... Tagad varam, jā? Jā, davai. Viņš ir tev nezinās. Nē, tur pameklēsim. Piedāvāt jau gatavs mēbli. Wow. Tā arī ņem, es domāju, ka mēs varam ņemt šitos un atrast kaut kādu cietu. Tik nopietni viņi neobligāti, bet var arī šitādi, easy. Plāksnēm, aizinu, man liekas mājā var. OSB. Un mēs viņu varētu sagriezt? Bet tad tas vairs nav vienkārši. Mums ir cits koncepts. Šitais būtu fancy pensi. Metrs 7. Nē, šitā nesmu. Daļa, kas ir jājāpnūt. Šitajā pusē te kūdens rīkšana. O, tur arī īrlēni. Jā, viņa pilnīgi jauna. Kaut kad es kaut kur braucu un cilvēki tīrī mājā un man tās tā kā, es zinu, ka man būs ārā virtuva. Hell yeah! You're a genius, man. Metrs 10 ir jau platākajā vai šaurākajā vietā? Tas labs viņa ir lakota jau. O, tas jau ir vispār super. Jā, viņa ir tā maliņa. Ā, smooth. Mums vajag divas. Ā, tu domā divas tādas? Tu gribi vienu? Nē, ja tu man dos divas, es uztaisīšu divas. Bet yeah? Ok. Jā, ejam. Jā, būs. What the fuck, ej, tu nos tik labi. A tu negribi izkalt cienā caurumu 6 cm? To gan es īsti negribētu. Tad nebūtu jāzaļē. Sagriez papīru ņot tādā. Man liekas riktīgi neizvēlēs moments, ka mēs abi sēžam. Kādam savus smilšpapīru šokā, kādam savus dēlītus, mēs varu slīpējam un bazarējam. No. Ej, nosīņi, tik episki. Dējam. Sēnē bija ēdus tomātu čips. Vai labi? Ļoti labi. Man liekas, nu kaut kāds sūtējās sakrituši. Ēd no pusī. Not from all good pussies. Jā, love them. Love them. Bet šitais īstenībā par čipsiem jau golden. Atvalstu, jēs maliņas. Šitā man vajadzēja izdarīt. Bet Matīs, vispār, es gribēju to izdarīt tā kā uzfilmēt šitādu runājumo daļu, kad mēs jau esam visu pabeiguši un es viens pats runāju, bet kādēļ man runāt vienam pašam kaut kur aiz... Nu, ka es esmu noslēpies un es saku kamerai, kad man riktīgi cepī, ka tev vienmēr jebkurā laikā var uzvanīt un tāds, jo, Matīs, man ir lieta, kas man ir jāizdara un man liekas, ka tu man vari palīdzēt un tu tāds, jā, easy, brauc, jebko, ko vajag, ja es tev varu palīdzēt, es tev palīdzēšu un tas ir tāds, what the fuck, tas ir tik amazing, kad... Reāli, cik es reizes jau esmu pie tevis iebrāzies un tāds, man vajag to, man vajag to, man vajag to, un tu tāds, jā, lūdzu ņem, izdarām. Nu, beidz, nē, taču, es pat pie tevis fucking dzīvoju, kaut kura brīdi tāds, man vajag kur padzīvot, jā, davai, es to atbrīvošu istabu. Jā. Crazy, man tīs, reāli. Es uz tām lietām domājis, kā ja tevi kaut kas ir, ko vajag kādam, tas ir visvieglākais veids, kā kaut ko labi izdarīt. Jo pārsā pilnīgi visi, kas man ir, man nācis pa brīvu. Džibīšu varbūt nē. Nē, nu instrumentu, tos spērt, jā, bet es jums nopērtu tas, kad es viņu izmantoju kādam citām, viņi nemaina to, ka viņš ir nekādā veidā neietikā. Nu, viņš nolietojas laikdarbs. Jā.
tam viņi ir domāti. Jā. Un, kā, palīdzēt citiem ir lielisks veids, kā atslēgties kaut kādā ziņā arī no savas dzīves. Mm. Tas ir arī krūti. Kā, komāli, necīt, man patīkšu tās lietas darīt. No Jā, tas tiešām ir tik ļoti pateicīgi, kad tu esi spējīgs kādam kaut ko iedot. Tas ir tik ļoti silta tāda sajūta. Es katru reizi, kad es pie tevis iebrāžos, man tāds bļājums apkār. Tik nais, man Matīs Šemer, tad tik ļoti palīdz. Un tāds aaaaaa. Pat nezinu, kā lai to pasaka tā īsti līdz galam. Man liekas, tas ir vislielākais prikols, kas, ja es kādam varu palīdzēt, ja es izvēlos to darīt, man liekas krūtākais tas, ka es to pilnībā aizmirstu. Tā kā es reāli neatceros. Yep. Tu man atzināji, ka es tev naudu aizdevu, es reāli to nezināju. 100% tu atceri. Jā, jā. Jā, tu atceri. Es tagad esmu citiem parādījis, es arī atceros, ka es esmu parādījis to, nu pat ja tas ir telefonu reitings, es tā kā to nevaru aizdevu. Yep. Laikam tā jau ir tiešām, ka es arī īsti ikdienā tā nedomāju par to, kam es esmu palīdzējis kaut kurā brīdī. Laikam tas jau tā vienkārši dabīgi, ka tu vari to iedot un... Es domāju, ka ir cilvēki, kuri uzskaita. Ir, kam ir galvā tāds, tā kā, atceris, ka palīdz. Jā. Man vajag bilancīti jāuztur, saprot, jā? Tagad palīdz man, nu, tīp, kad gaida pretī, ka tas nav tāds, es palīdzu tad, kad vajag, tad, kad varu, un kā atgriezniskā saite ir svarīga, bet tur nav nekādu gaidu, ka tagad es tev palīdzēju toreiz, tagad tev man šajā reizē jau 100 punkti ir jāpalīdz, savādāk būs drāma. Vai ne? Vai ne? Tas tā nesrāda. Jo šitas, piecim, nezinu. Vecāk vēl uz Rīgu, viņi palīdz man visu kaut ko, es palīdz viņiem visu kaut ko, un tā kā ļoti daudz apusēji ir visu kaut kas. Tur jau nav nekādu uzskaitību, yep. Cik kurš ko darīju, vai, yep. Vai cik pagātnē, cik teikt ir kvotiņa uz nākotni. Jā, totāli. Bet cik pagātnē, forši cilvēcīgi parunāt. Katru reizi mums tās sarunas brīžām ir tik ļoti vienkāršas, bet viņas ir te, nu, tik ļoti daudz ko iegūst tajā visā, ko mēs pārspriežam. Un tad tāds aizbrauc tādu pilnu sajūtu, ka ā, es šodien esmu labāk. Cilvēks tagad, kad es sadīgu fucking Matīsa. Es jau tāds apusējis procesu. Shit, brother. Bet ir šitais, es kaut kad neatminos un labi neatminos. Bija kaut kāda situācija, kurš tieši padomēja tā kā, ne cilvēki, ar kuriem vienkārši tu vari censties un nesanāk. Jā, jā. Nebūs vienkārši, nu nebūs. Jāp. Un tad ir cilvēki, kuriem vienkārši... Rikam. Es viņai saprast, ar ko viņi brauc. Nu jā, un it ir vienkārši kur, vienkārši neiet, un tad tāds, ok, labi, nu, nevajag jau spiest. Jep, jep, tādāl. Par šito ir ļoti patīkas teiciens. Es ceru, cik nezinu. Love is like a fart. If you have to, viņi neaizmirst vārdu, spiest. Squeeze? If you have to squeeze it, it's probably a shit. Oh my god, tas ir ģeniāli! Jā! Jā! Tā ir tas, kurš to izdomāja. Tomēr kaut kā centimetru nos no malas, un šitā viņa būs. Ļoti labi izskatās, ļoti labi izskatās. Why, hello! Būs riktīgi labi. Kur ir birbītas? Tai tu zini, kā es jūtos? Jā, so confused. Matīs, kur tu liki virves? Viņas redzi. Izkolotā. Pikselt. Prieks tevi vienmēr pagājums tādīgt un... Jā. Ela ir atsākā būs. Nu, davai. Tu jau varēji braukt? Ā, šiet, nu davai! Viss notiek, Gurķi, viss notiek. Sveicins, Jūri! Jo!
Cik ērts viņš izdodas? Bija labi, es braucu ar mopēdu. Tev ir mopēds? Mēs atrodamies S23 rezidencē un ir noticis negaidīts pavērsiens. Ir noticis gadiem gaidītais pasākums, kura atnākšanai kā jau neviens beigās vairs īsti neticēja. Līdz āreča tev vienu dienu uzbūvējas šī skaistā jaunā ierīce, kuru mūzēnā sazūk lauktu. Un lauktas šeit ir ieradies jaunā cilvēka Jorana gādībā. Pavisam negaidīti, no kurienes no zila gaisa atnesis un sprieka. Joren! Oh my god! Oh my god, Greg! Paldies, Liene! Lūdzu! Sveiki, mani sauc Jorens, un šobrīd es runāju no E73 virtuves, kur tikko tika uzbūvēts pirmais plaukts, kā arī ir salabots kādreizējais plaukts, un drīz taps otrais jaunais plaukts, un mums ir jāizdomā, ko mēs liksim tajos plauktos, un man sāk griezties galvā. Jo es turpinu runāt un helpo diezgan ātri. Un ja es turpināšu šādā pašā garā, tad manās acīs paliks ar vienu tumšāks. Jorge! Tev vismaz sižets jāpabeidz. Bet, ja tā padomā, gaisma tunelī galā ir vienmēr. Sveiks, mīļo Joren! Tātad trešo reizi atkārtoju tas, kurš šodien ierakstīs visinteresantāko komentāru un ierakstīs vēstules ciparu. Es personīgi izvēlēšos tavu vēstuli. Jā, tieši tavai, jo vienīgais, vai komentārs ir gan interesants. Es tevi izaicinu. Izdari to. Un tiekamies jau rītdienu vakarā. Bye! Es divreiz nolēdzīju pakirot. Make it stop. Nu ko augurceļ? Nu ko augurceļ? Mēs tu beidzot esam izdarījuši. Laiks. Nusviņāti to prīku i nulikt pirmu lītu mīsu svinēgījus plauktus. Par tu jāmsim i tu burceni i liksim viesā iz mīsu plaukta. Paldies!